valsts apmaksāta augstākā izglītība. Profesija šodienai un rītdienai. Esi līderis. Esi virsnieks savas valsts armijā. Izvēlies mācības Nacionālajā aizsardzības akadēmijā. Mārtiņš Brēdiķis, Uldis Majors, Laimons Janāts, Elīna Kukaina, Krišjāns Almanis, Kristians Šakals, Rudolfs Bērziņš, Agnesa Ziediņa. Lejaspaņas tā vēsturiskas pasākums ar nosākumu Sandhurst ir ievests no Britiem, kad viņa aizveda tikai pārbaudīt savus kadets. Līdz ar to ar katru gadu šis pasākums attīstījies, un šajā gadā viņā piedalījāmies arī mēs. Kopumā piedalījās 60 komandas. Mēs esam Nacionālajā aizsardzības akadēmijas pēdējais kurs 5. sauzuma spēku. Līdz ar to mūsu vadība tā kā deleģēja mūsu piedalīties šajās sacensībās. Šīs sacensības, kas ir aptuveni 60 km divās dienās un varētu teikt vienā naktī, ir tendēts uz uzdevumu izpildi. Ir stacijas, kurās teikt veikti vairāki uzdevumi, dažāda tipa, militāra rakstura. Tas ir, piemēram, priekšējā novērotāja pozīcijas šaušanas. Šīs sacensības norisinās ASV aptuveni 50 gadus. Komandā kopumā ir 11 cilvēki, no kuriem divi ir rezervē. Pašā tajā komandā, kas piedalās stafetē, ir 8 vīrieši un obligāti viena meitene. Baigi negribas teikt, ka es sēdē rezervē. Katru reizi, kā ienāca kāds cilvēks zālē un sauc kādu komandu, mums ar otru rezervistu sirds trīcē, jo tā sajūta bija dalīts. No vienas puses tu ļoti gribi piedalīties tāpat, bet no otras puses tu nekādā gadījumā negribi, lai kaut kas ar biedru notiek. Tādēļ tā sajūta ļoti dalīts bija. Kā jau zināms, West Point ir viena no labākajām, prestižākajām militārajām akadēmijām pasaulē. Mums bija tā iespēja šīs nedēļas laikā redzēt tās tradīcijas, kas ir kadetiem dzīvojot uz vietas. Tad pirmais, kas mums pārsteidza, bija iešana pusdienās. So, at lunch, all the people dine at the same time. Yep, all 4,400. 4,400. Iedomājieties 4,500 kadeti vienā lielā ēdamzālē. Un kā viņi iet pusdienās? Viņi iet pusdienās bungu flauta pavadībā. Šīs te pusdienas ir, teiksim tā, oficiālas, bet ceturtdienās, lai kadetiem uzlabotu motivāciju pēc nedēļu visām mācībām, notiek viņiem spirit dinner, kad visi kadeti sapulcēja šajā ēdamzālē. Iedomājieties, skan European Hit Radio, grieztos parādās lielie ekrāni, un kadetiem ir šādas te neoficiālās vakarītes. Tas, protams, ceļ šo te motivāciju, morāli, jā, viss nedēļas garumā. Vēl interesantas tradīcijas bija, mums pašiem tagad tūlīt tuvojas bakalaurs, kad jānodod, un zinām, kā ir, ka termiņi deg. Un arī Amerikā šiem te kadetiem ir līdzīgas situācijas. Tad viņiem ir jānodod eseja, un to viņi dara pēdējās minūtēs, skrienot pie pasniedzē. Bet šis te ceļš notiek pēc iespējas interesantāk, ko nu katrs ir izdomājis. Saģērbšies kolboja tērpos, dinozauru tērpos. Bija meitenes, kas dejoja īru dejas šādā veidā parādot, cik viņas ir priecīgas, ka beidzot viss tas būs beidzies. Esot West Pointā, mēs, protams, redzējām kadetu dzīvi tur. Un, kas krita acīs, tie bija pirmie kursi, kur varēja redzēt, ka viņiem tiek iemācīts, kas vispār karavīrs un kad viņi turpmākā dzīve būs ļoti sarežģīta. Viņi, kā pirmais kurs, drīkst iet tikai gar sienām, viņi nevar iegaut gaitiņu vidu. Stāšanās vienmēr viņiem noteikti ātrāk par citiem kursiem, vismaz pusstundu.
Viņiem ir skaļās balsīs jābrauj gaitiņos un jāaicina visi pārējie, kādi ir šīm stāšanām. Un viņi ir pilnībā pakļauti visiem pārējiem, kas ir virs pirmā kursa kadetiem. Viņiem jāizpild visu viņu rīkojumu un vēlmes, ko iedomājas vecākie kursi. Ja runājam par pirmo iespēju, kāds mums radās iebraucot West Points teritorijā, tā bija kā tāda maza pilsēta, īstenībā netika maza pat, milzīgas sēkas. Nu, iedomājāmies visu mūsu armiju vienu vietu. Tikpat aptēni tur ir arī kadeti, kuri mācās tajā augstskolā. Kā ir tādā mazā pilsētā, tur arī ir daudz visādi sporta laukumi. Sporta zāles 5 stāvu augstumā, manuprāt, kur ir arī 2 baseini iekšā. Regbija laukums, tenisa korts, principā viss, ko mēs varam iedomāties no sporta aktivitātēm, viņi nodrošina un ar to var tur nodarboties. Tieši tajā brīdī, kad mēs to nedēļu pavadījām West Pointā, būvē jaunas 6. Kazarmas, tāpēc no rītiem trokšņi, daudz trokšņi, tāpēc, ka milzīgs kalns, klints, un viņi principā daļu no tās klints ir noņēmuši nost, lai uzbūtu tur tās kazarmas. Jo, pateicoties tam, ka ir milzīgs kadetu skaits, tur visiem nepietiek pat vietas. Spilgtākā epizode no tām sacensībām izpaudās nevis tieši uzdevumu laikā vai trases laikā, bet tajā brīdī, kad mēs varējām atpūsties, mēs visi palikām lielā tādā pļavā, kur pavērās fantastisks skats uz apvidu, uz kalniem, mežiem, upa garām gaitro. Un, bija saulriets, sarkana saulriet, un mēs visi tā kā puslākā bijām palikuši, tur varējām kaut kā 4 stundas atpūsties, pārunāt nākamos uzdevumus, kas mūs sagaidīja. Un tas brīdis, kad apzinies 4-5, gandrīz jau 5 gadi akadēmijā smagi pavadīti, bet mēs esam vienu vietu, mēs esam tur un esam Amerikā. Un, pirms tam daudziem tas bija kā sapnis tur nonākt un apstīties, kā citi kadeti mācās un kāda citiem ir ikdiena. Un to mēs tur piedzīvojam un tajā laukā, saulrietā, nu, tāda romantiska sajūta bija. Militārā romantika var tā to nosaukt. Mans stāstiņš bija pirmā pieredze tādos lielos kalnos staigāt. Kad viņi tiešām bija augstnieks, tā kā pie mums Gaiziņkalns 300 metru augstumā, bet kad tu sāc iet pa viņu un neredz viņam beigas, kad tā bija lielākā tā kā, problēma tur tieši sacensību laikā tikt galā tiem kalniem. Esam jau tuvu augšai. Nu pamājiet kamēr, nu pasmējiet cīnītāji. Bija smagi, tīpaši, ka visgrūtāk mums bija kāpt lejā no kalniem. Mums visu laiku tā soma, kad jāiet stāv uz lejā, tu visu laiku ceļu šķīdzi, var teikt ārā. Šķīda, brutāli šķīda. Un potītam arī bija ļoti liels slodzi virsū. Tas, kad mēs kā staigot pa Latvijas augstieniem un zemieniem, nebijām pieraduši pie tādiem augstumiem, kur kāpt augšā vai lejā. No akmeņi bija, viņi kustējās visu laiku, un kas radīja visu laiku tās problēmas, kad tās potītas varēja izmežīties viens un divi. Mēs smējāmies, ka sacensību sākumā mums bija 18 potītes komandā, beidzām ar 14. Visa gatavošanās posma šeit Latvijā mēs galveno uzmanību veltījām tieši uzdevumu izpildēt dažādāko. Palīdzēja mums sagatavoties amerikāņu kolēģi, kas mums ir ādažos. Viņi izspēlē dažādākās situācijas, arī ņēma savu pieredzi no sacensībām. Arī latviešu kolēģi mums palīdzēja sagatavoties. Tāpēc mums liels pārsteigums bija nonākot tur tieši sacensību laikā, ka galvenā uzmanība tieši tiek vērsta virsū uz fizisko spēku un par to, cik tu atspēji pārvietoties un mazāk uz uzdevumu izpildi. Tie uzdevumi būtībā paši bija ļoti vienkārši. Kaut kas līdzīgs taktikas kausam, kas mums ir izcinās katru gadu šeit akadēmijā, mēs pat visi varētu teikt, ka taktikas kausas ir daudz sarežģītāks un grūtāks prasīt tur. Grūtākais jau bija izturēt to fizisko pa kalniem kāpšanu, jo Latvijā šeit visi plakans un negatavojāmies. Vajadzēja gatavošanās posmā mums izmanto treps visu laiku pa mūsu kazarmām, staigāt augšā lejā. Tie kalni mūs nobeidz, kājas bija nobeigušās, un jo Latvijā dabūja traumu un nogāja visas sacensības ar iekaisušu ahilei cīpslu. Es to nelieku tiešai. No tā, bet... es tā kā varonis. Aplaudēs! Piedzīvojums bija tā sevis pārvarēšana. Kā man kā individuālam cilvēkam un mums kā komandai sevis pārvarēšana. Jo atkal tie bija jauni apstākļi, jaunas iespējas uzstādīt savu kaut kādu latiņu, kur atkal pārvarēt kā komandai, kā vienotam mehānismam, vienam otru atbalstot un darbojoties kā dūrei. Ja mēs tajās kopējā komandas skaitā varam iekļauties 18. Vietā, tad tas ļoti, es domāju, tas ļoti labs rezultāts. Par atmosfēru runājot, palīdzēja ļoti
daudz palīdzēja tas, ka vadība ir ļoti ieinteresēta, lai kadeti būtu maksimāli ieinteresēti apmācībā, kā arī sadzīvē, jo jebkuru pasākumu pati vadības spēki noorganizēja viņu maksimāli jautri, maksimāli moderni, lai uztrātu interesi. Un tas bija ļoti iespaidīgi. Neko tādu mēs Latvijā, manuprāt, neesam tā īsti piedzīvojuši. Daudziem bija interesi tieši tāpēc, ka Latvija ir maz dzirdēta valsts, bet priekšstats par dzirdēto viņam bija pietiekoši liels, lai zinātu, ka mēs arī kaut ko spējam. Mēs protam pa sevi pastāvēt, mēs protam darīt darbu kārtīgi. Mēs ejam trasē iekšā, mēs ejam ar atdevi, ar smaidu, ar labu emociju. Arī pašā trasē iekšā, tā kā mijiedarbībā ar citām komandām. Mēs ejam, mēs ieejam kontrolpunktā, izdaram darbu un ejam tālāk. Daži tur piesēž, daži tur ūdens pauzīti, tur jāiet, kaut kas jāieknakstās. Mēs daram darbu, mēs ejam un daram. To atzīst amerikāņi, jo arī pēc sacensībām vai sacensību laikā tas, ka mums ir tā deksme. Mums ir iekšā tā jauda, lai mēs varam dot un dot un dot un tikai pēc tam atpūsties. Un nevēl ir tā, ka lielā ēdnīca, ko kolēģi minēja, bas tūkstošiem cilvēku ēd kopā. Paziņo komandas, no, tur tāda komanda. Šitāda komanda pasaka Latvija un bāc ovācijas uzgavilē mums. Mēs domājam, bāc, par ko mēs vēl sevi neesam parādījuši. Bet to, ka tā apziņa ir, nu, kas mēs esam, ko mēs varam izdarīt. Un tieši tas pats pēc sacensībām, ka saka, vīri, dažas komandas izskās aizmigušas, jūs turpināt tik dot iekšā. Nu, mums ir tas, nu, tāpēc latvieši ir latvieši. Dodam tik iekšā. Latvija! Kas tu esi? Ko tu vari? Kas tu būsi rīt?